Maz budžeta īsfilma Nadija ir operatora Arčoma Kočerjana debija režijā un vēlme izstāstīt patiesu stāstu par meitenīti, kas kara laikā dzimusi bumbu patvērtnē un kurai dots vārds Nadija, kas vienlaikus simbolizē cerību. Filma veidota kā mammas stāsts savai meitiņai par to, kas noticis, ko nācies pārdzīvot. Filmas sākums ir nākotne, kur meita ir paaugusies un sāk uzdot jautājumus mammai. Kāpēc mēs ar tevi esam tikai divas vien, kur visi pārējie? Un mamma viņai sāk stāstīt, kas notika un kāpēc iznāca tā, ka piedzimi tieši tādā laikā. Filma mums ļauj saprast, ka vienmēr ir zaudējums, bet pēc tā seko cerība. Vienmēr pastāv gaišā nākotne. Pat vārds Nadija simbolizē turpinājumu, pozitīvu noskaņu un to, ka vienmēr vajag cerēt. Jācer uz Ukrainas uzvaru. Lai atrastu mazo Nadiju, rīkotas kinoprovas un atrastu uz Latviju no kara atbraukusī Sofija. Sākumā mēs sēdējām ar mammu pagrabā, pēc tam pārbraucām dzīvot metro, pēc tam mūs pa ceļam izveda uz Vļivu. Tālāk bija Polija, pēc tam Ventspils un Rīga. Kas tev pašai filmā visvairāk patīk? Tas, ka tur esmu es, ka filma ir par Ukrainu un tas, ka Ukraina uzvarēja. Lai arī tas vēl nav pa īstam noticis, tomēr kaut kur Ukraina visu laiku uzvar. Situācija, ka mūsu varone dzemdē pagrabā, man ir ļoti tuva. Jo arī man būtu bijis jādzemdē pagrabos, ja mēs būtu palikuši Ukrainā. Un mūsu meitu būtu arī operējuši pagrabos. Tāpēc es skatoties apraudājos, jo tas ir tik saprotami un smagi. Pirmo skatītāju vidū sastopam ukraiņu kino dokumentālistu ar pusgadsimta stāžu, kurš tagad dzīvo un strādā Lietuvā. Kad izdzirdēju, ka šeit būs pirmā jauna režisora filma par Ukrainu Nadiju, es strauji izrakstījos no rehabilitācijas pēc kontūzijas un atlidoju 300 km šurp, lai redzētu. Šī filma paliek prātā ar tēliem. Telefons drupās, telefons zvana, bet cilvēku vairs nav. Šis tēls varētu iegūt Ukraiņu kara filmu Zelta fondā. Filma plānots rādīt dažādos īsfilmu festivālos visā pasaulē. Mērķis ir filmu parādīt pēc iespējas vairāk cilvēkiem, jo tas ir stāsts, kas nav vienīgais. Tādu šobrīd Ukrainā ir simtiem, tūkstošiem. Mēs gribam parādīt pasaulē, kas notiek, ka tie nav tikai skaitļi, bet tie ir reāli dzīvi cilvēki. Ceru, ka viss būs labi, kad dzīvosim Latvijā, karš beigsies, un mums būs iespēja aizbraukt uz Ukrainu, lai mana meitiņa ieraudzītu, cik brīnišķīga ir Ukrainas zeme, jo tā ir arī viņas dzimtene. Ukrainas uzvaru karā gaidot Aneta Lesīte un filmas Nadija operators Mikola Bastandžijevs, Latvijas televīzija.